Man ir gods un liela privilēģija šodien stāvēt jūs priekšā. Es priecājos par to. Kā tu šodien jūties? Kā jūs jūtaties šodien? Visi priecīgi, laimīgi? Ja, nu cits priecīgs, cits varbūt netik daudz priecīgs. Mēs no dažādām situācijām nākam, katrs savā vietā un visādas lietas mums ir apkārt, bet tu zini, ka Dievs joprojām ir labs. Un šodien viņš nav mainījies, viņš tev mīl. Un viņam ir labs plāns tavai dzīvē. Un tu var pateikt diviem cilvēkiem, ka viņš šodien ļoti īpaši labi izskatās. Un ka Dievs viņu ļoti mīl. Malač. Mans svētdienas nosaukums ir pateicīgs sirds. Un tā bija lieta vai temats, kas man uzrunāja personīgi, un es nolēmu, ka es padalīšos arī ar jums ar to. Vārds pateicība un esiet pateicīgi Bībelē ir minēts daudzas reizes. Nu, cik es atradu informāciju, tad aptuveni 150 reizes. Vecajā derībā visvairāk psalmos un jaunajā derībā Pāvila vēstulēs. Un īpaši vēstulē kolosiešiem un korintiešiem. Un es tā domāju, vai Pāvilam, un vispār nu arī Dāvidam, bija jāsaka, tas, ka mums jābūt priecīgiem un pateicīgiem, jo mēs tā dabiski justos, ja tas viss jau mums tā vienkārši būtu. Es domāju, ka nē. Un cilvēka daba ir ļoti egoistiska, tik ļoti tāda koncentrējusies uz sevi, un tu droši vien es dzirdēju tādu teicienu, teiciens ļoti pazīstams, nepateicība ir pasaules alga. Un es domāju, es pārliecināt, tu ne tikai es dzirdēju tu savas ādas, to es ļoti daudz reizes piedzīvojis. Pareizi tā ir. Tā, ka tu izdari, es domāju, grupu vadītāju, ne tikai grupu vadītāju, vispār mēs tādā sabiedrībā dzīvojam, kad tu dari labu otram cilvēkam, bieži viņš pat to neapzinās, vai viņš ir vienaldzīgs, vai vispār dažreiz viņš tev pat atmaksā ar ļaunu. Un, īstenībā jau, droši vien, ka mēs tik pa laikam paši arī tā daram, tikai pie sevis to ļoti grūti ir pamanīt, vai ne? Bet pie citiem mēs to ļoti labi redzam. Nu, lūk. Un visi, es domāju, grib zināt Dievu gribu savai dzīvei. Tā ir, vai ne? Un tad, kad mēs par to domājam, kad mēs lūdzam par to, kāda ir Dieva griba manai dzīvei, tad visbiežāk cilvēki iedomājās tā, tātad, uz kuru pusi Dievs man virzīs, vai tas būs tur, es būšu tur grupas vadītājs, vai mācītājs, vai misionārs, vai kaut kas tāds liels katrā gadījumā, ja? Kas ir Dieva, tā lielos vilcienos. Un tas ir pareizi, un tā arī ir jādara, tas viss ir kārtībā, bet tu zini, kur vēl ir izteikta ļoti skaidra Dieva griba, Bībelē, pie katru cilvēka, neatkarīgi, kas viņš ir, pēc viņa sociālā stāvokļa, pēc izskata, pēc vecuma, un tā ir rakstīta vēstulē Tesaloniķiešiem, pirmajā vēstulē Tesaloniķiešiem, 5. Nodaļā, un tur ir 16. Līdz 18. Pants, un tā Dieva griba ir izteikta 4 vienkāršos teikumos. Nu, skaties, kādi viņi ir. Esiet priecīgi vienmēr, lūdziet bez mitēšanās Dievu, par visu esiet pateicīgi, jo tāda ir Dieva griba Kristu Jēzu attiecībā uz jums. Un tikai tad, kad mēs nonākam līdz darīšanai, tad lieta pavisam nav vienkārša. Tāpēc, ka uzrakstīt ir viegli, bet tad, kad mums nāk grūtās situācijas, tad cilvēciskais, tas mūsu neizmainītais es, grib darīt tieši otrādi. Viņš grib sapūsties, viņš grib apvainoties, viņš ir vīlies un viņš grib dusmoties. Un viņš ir bēdīgs un sarūktināts. Lūk, tādēļ arī ir tik daudz atgādinājumu Bībelē par to, kāda ir Dieva griba attiecībā uz mums, ka mums ir jāpriecājas, mums ir jābūt pateicīgiem, mums ir jālūdz bez mitēšanās Dievs. Un ir viena lieta, kas ir ļoti cieši saistīta ar pateicību. Es domāju, ka visticamāk jūs viņu uzminētu, bet es pateikšu priekšā. Tā ir atmiņa. Un laba atmiņa ļoti svarīga, tad vispār tu varētu normāli dzīvot. Un viņa ir arī pateicīga sirds sastāvdaļa. Ja tu, piemēram, gribi iemācies kādu svešvalodu, es mācu svešvalodu skolniekiem, un ir tādi cilvēki, viņi vienkārši
nu nezinu, ir dotības, kuriem ir vairāk un kuriem ir mazāk. Un viņi ir daži, kuri nekād nevar atcerēties jaunos vārdus. Nu, vispār vārdiņus viņi nevar atcerēties. Uzdots mājasdarbā viņiem ir, viņi atnāk nākošais, un viņi ir mokām, nu, knapi tur kaut ko 10 vārdu uzdot, viņš tur divus varbūt viņš atcerās. Ja kaut gan viņš ir mācījies, nu, tā vismaz viņš saka. Un, saprot, ja tu nevari tos vārdus atcerēties, tu nekad nerunās tajā svešvalodā. Tas nav iespējams. Ja tu nevar atcerēties ķīmijas formulas vai geogrāfijas nosaukums, tu nevarēsi nolikt eksāmenu un tu, ne, nu, tu nevarēsi izvēlēties to profesiju, varbūt tieši to, ko tu gribi. Un ja tu neatceries Dievu vārdu, to, kas ir rakstīts Bībelē, tad tu nevarēsi dzīvot tādu nu, pilnvērtīgu un ticības pilnu dzīvi. Tāpēc, ka tik līdz nāk situācijas, tā tu uzreiz tā, tā kā ežuks tāds, ja, saraujies un reaģē dabiski. Un, ja es aizmirstu izpildīt pienākumus darbā vai kalpošanā, tad visticamāk es to darbu arī varētu pazaudēt ātri. Nu, ja piemēram, tu esi uzņēmējs, ja, un tev darbinieks regulāri aizmirst izpildīt kaut ko, un tev jādara viņu vietā. Nu, kā domā, cik ilgi tu viņu cietīs? Nu, kaut kādu bišķiņu pamācīs, ja, un pēc tam, nu, tu teiksi, mums laikam nesanāks, ja. Es ņemšu tādu cilvēku, kurš var atcerēties, kuram ir laba atmiņa, un kurš izdara visas lietas to, kas viņam ir sacīts. Un arī, nu, aizmiršana, viņa ved pie kurnēšanas, pie neapmierinātības, pie tā, ka, nu, es skatos uz dzīvi ar negatīvu skatījumu, un būs daži punkti, ko tad ir svarīgi atcerēties. Pirmais, ko mums nekad dzīvē nevajadzētu aizmirst, tie, kas mēs esam glābti un kas mēs pazīstam Jēzu, ir svarīgi atcerēties savus pirmsākumus. Mācītājs bieži saka, ka viņš, es nezinu, vai tieši katrā lūkšanā, bet ka viņš ļoti bieži atcerās, ka Jēzus Kristus ir viņu izglābis. Un viņš pateicās par to. Viņš vienmēr pateicās par savu glābšanu. Un es arī tā cenšos darīt. Varbūt ne katrā lūkšanā, bet ļoti bieži. Un es nevaru teikt, ka es tā saprotu visu, kā tur tas 2018 gads atpakaļ notika, kā Jēzus tur gāja un nomir pie krusta, un kā tas visās detaļās tagad strādā manā dzīvē. Bet es vienkārši lasu, ka Bībelē tā ir teikts, un es tā daru. Es pateicos un atceros par to, ko Kristus izdarīja manas dēļ. Un ka viņš mani izglāba no absolūta egoista, no pilnīgi bezmērķīgas un tukšas dzīves, un, protams, no pazušanas ellē, no velna un lāstiem un vispārējā, kas ir slikts. Tā ir pats svarīgākā lieta, ko mēs nekad nevaram aizmirst. Otra lieta ir svarīga atcerēties, kur tu biji, varbūt nē, bet kāds tu biji, pirms tu nokļuvi šajā draudzē. Un es par sevi varu tā teikt, ka nu, vispār ir tā, ka jo ilgāk jau tu esi kristiets, jo ilgāk jau tu nu, es konkrētā vidē, ja. Un tu pieņem, ka tā ir norma dzīvot, tā kā es dzīvoju šobrīd, ja. Tad vispār arvien grūtāk paliek atcerēties, kāds tu biji. Bet dažas lietas es atceros. Un ja jūs pirms 10 gadiem man būtu satikuši, nu, būtu man satikuši, ja, un parunājušies un bišķi pavērojuši man dzīvi, es būtu pilnīgi cits cilvēks. Es biju pilnīgi cits cilvēks. Un es domāju, ka nevis varbūt gribētu man draudzēties. Es biju tāds, nu, pesimists palielam. Es nebiju cīnītājs vispār. Man nebija nekāda konkrēta mērķa. Ļoti bieži es vainoju cits par savu dzīvi. Es biju neapmierināta. Nu, var cikot, tāds ņaudētājs. Un kam bieži viss ir slikti. Es vēl atceros vienu sarunu. Es nebiju satikusi vienu cilvēku kaut kādu laiku. Nu, tas bija jau sen atpakaļ. Un viņi atbrauc no ārzemēm, mēs sežam kafejnīcā, nu kā tev iet un kā tev iet un tā. Un viņi saka, es tur kaut ko stāstu, saka, nu a, kā slikti ir. Un es tā domāju, es nemaz pat nebija pamanījis, ka slikti, bet to, ko es runāju, un tas viss man attieksme, tas nu, parāda to, ka nu, atkal slikti ir. Nu, nekas jau briesmīgi slikts nebija, bet nu, viss tas skatījums uz dzīvi man bija. Tāds bija ļoti mazvērtīgi, ļoti nepārliecināti par sevi. Un vispār ņaudētāji un tādi negatīvi cilvēki nevienam nepatīk. Pareizi. Viens viss grib būt ar pozitīviem cilvēkiem kopā. Un man arī nepatīk tādi. Un man ir kaķis mājās. Un viņš ir
Viņš ir labs kaķis, bet ir citreiz tā, ka viņš ņaud bez iemesla. Nu, man tā liekas, ka bez iemesla viņam ēdienas ir un viss viņam ir. Un īpaši man ļoti tas krīt uz nerviem. Īpaši, kad man atnāk skolnieks, un nu, viņš tur arī staigā. Skolnieks sēžam, mēs mācamies, un viņš ņaud un nu, ļoti. Un es tā varu iedomāties, ja, ka cilvēki līdzīgi, tā, nu, ka tas ļoti nepatīkam ir. Es ļoti sakaitinos. Un tad es paņemu ūdeni, nu, man tur savu metodi ir, un tad ātri tiek galā ar to situāciju. Bet tas ir ļoti kaitinoši. Un, ziniet, tev tā cilvēks apkārt arī, kas visu laiku ņaud, nu, nezinu, cik ilgi tu būsi ar tādu cilvēku kopā. Un man toreiz cilvēki pa lielam apkārt bija tādi paši, nu, es teikšu tā, iespējams, ka labāk, ja, bet katrā ziņā man nebija arī vienas konkrētas draudzes, tas bija ilgāk laika atpakaļ, man nebija arī tāda konkrēta padomdevēja. Es vienkārši plūdu pa dzīvi. Man nebija konkrēta mērķa, nebija kalpošanas. Kā nebija, kaut kur vienkārši peldēju. Un bez jebkāda virziena un satura. Bet šodien mans raksturs, mani ieradumi, mana uzvedība arī, mana attieksme, vispār garīgās vērtības domāšana, viss ir pilnīgi mainījies. Un varētu domāt, ka man tagad viss ir ideāli. Man tā viss tagad ir nokārtojies, ja, ka man vispār nav jāņaud, vispār vairs nemaz, un jāsūdzās ja, par dzīvi. Iespējams, ka problēmas un viss lietas, kas jārisina, iespējams, ir tagad 10 reizes vairāk nekā tad, kad es vēl nebiju šajā draudzē. Tāpēc, kad ir lielāka atbildība, ir plašāka kalpošana un tā tālāk. Bet ir tā, ka man attieksme ir mainījusies. Un es esmu tik laimīga par to. Paldies Dievam! Un kāds tam ir iemesls? Zini, viena rakstvietiņa man ļoti patīk. Salmana pamācības 13:20. Ja? Es izlazīšu angļu tulkojumu. Tas, kurš ir kopā ar gudriem cilvēkiem, pats kļūst gudrs. Bet kas ir draugos ar muļķiem, tiks iznīcināts. Nu, tas tiks iznīcināts, tas ir no angļu versijas. Tas ir ļoti stiprs vārds. Bet latviski ir bišķiņ tāds, nu, maigāks ir piedzīvos nelaimi. Nu, nelaimi piedzīvot, tas vēl tā, bet tajā iepriekšējā tulkojumā ir tiks iznīcināts. Tas nozīmē, ka tu vispār pazudīsi, ja tu esi kopā ar cilvēkiem, kas nav gudri, tu pazudīsi, tu pats var pazust. Un ir tāds pētījums, ka matemātiski runājot, tu esi vidējais aritmētiskais no tiem 5 cilvēkiem, ar kuriem tu pavadi visvairāk laiku kopā savā dzīvē. Nu, tad saliekam visus viņus kopā, izrēķinam vidējo aritmētisko, un tāds tu esi, ja? Nu, tā vienkārši runājot. Nu, un tad, un tā noteikti ir, jo tu padomā, ar kādiem cilvēkiem tu visvairāk laika pavadi kopā. Tāds tu vari sevi pēc tam ieraudzīt, ja? Ar visām, nu, iespējamām raksturīpašībām, ar visu uzvedību, ar visu attieksmi un tā tālāk. Un es neizmainījos tā pati vienkārši no sevis. Atnāc šeit, man viss patika un super, un es esmu cits cilvēks pārgriežs, tā kā radiostacija, ja? Pārgriež, un tu uzreiz cits vilnis, un tu esi pilnīgi cits. Iemesls tam, kāpēc es esmu mainījusies, ir tāds, ka es esmu citā vidē, kopā ar citiem cilvēkiem. Un šeit ir citi standarti un citas normas. Šeit nav pieņemts gausties par dzīvi un būt nelaimīgam, piemēram. Un es to arī vairs nedaru, nekāda aprunāšanas, ja, tur vai šaubu sēšanas, vai šķelšana draudz, vai nu kaut kas tāds, kas negatīva runāšana, ja, tas vienkārši šeit tā nenotiek. Es atceros, ka Indra Cinkvanas, ka neskaņoju šo piemēru ar viņu, bet man tas teikums ļoti ir palicis prātā, tad, kad viņa ienāca draudzē, jau bija kādu laiku, tad viņa, un liecībās ar citu, viņa tā rakstīja, ka viņa novēroja, ka šajā draudzē dievkalpojums nekavē. Un man tas tik ļoti tā, es domāju, jā, tiešām nekavē, bet nu, tas tāds tik svarīgs tāds bija tā kā novērojums. Un zini, citur varbūt tu aizēji uz draudzi un neaizēji uz draudzi, tur nekāda liela tur varbūt starpība nebūs, ja? Bet šeit nav pieņemts dievkalpojums kavēt un šeit nav pieņemts mājas grupiņas kavēt. Tā ir norma. Un ja tu esi šajā vidē, tu arī tāds kļūsti un tās kļūst par tavām normām. Un nav pieņemts arī tur aprunāt, ja? Es zinu, ka, nu, mēs visi zinām, ja sievietēm ļoti patīk runāt. Un vīrieši netik daudz runā, daži runā vairāk, bet, nu, pārsvarā tomēr sievietes ņem virsroku šajā īpašībā. Nu, lūk, un tad es dzirdēju vienu amerikāņu mācītāju, nu, viņš savās prediķī minēja to, ka
ka sievietes, kāpēc viņas tik daudz runā? Tāpēc, ka viņas domā, ne, nu tā, viņas domā, bet domā skaļi. Vīrieši arī domā, tikai klusu. Un tāpēc ir tā lielā runāšana, ka tā nemaz nav runāšana, tā ir vienkārši domāšana. Ja? Un tad, kad nu, sievietes runā, mēs zinām, ka nevajag padomas dot īpaši daudz. Tur nu, vienkārši vajag klausīties un vai, nu, tā, izlikties nebūs labi, bet nu, vienkārši tur... Tu saproti to cilvēku, ja? Un tev nevajag tur neko briesmīgi tu iejaukties un pašam līdzdarboties. Ļauj vienkārši runāt, un tā ir domāšana. Nu, lūk, man arī patīk ļoti runāt, un tāpat kā citām sievietēm. Un, zini, cireiz var aizrunāties tā šķērsā, un vispār tādā grāvī var iebraukt ar runāšanu. Bet es zinu, kā ir šeit, un tas man, nu, veido. Es nevaru atļauties runāt visu, ko es, kas man ienāk galvā, ja, uzreiz, un tas ir ļoti labi, jo tā, tas, kas ir ielikt šeit starp šiem cilvēkiem, tas veido man par labāku cilvēku, par pozitīvu cilvēku, par mērtiecīgu cilvēku. Un es varētu veselu sārakstu sastādīt ar lietām, kas ir mainījušās, kopš es esmu šeit. Kopā ar draudzes vadītājiem, ar mācītāju, līderības principu kaut vai. Ja, ja es kādreiz domātu, kad es varētu kaut ko vadīt dzīvē, es klasē, skolā biju vienmēr aizmugurē visiem. Man neprātā nienāca, ka es kādreiz kaut ko varētu vadīt. Tāpat arī attieksme pret cilvēkiem, attiecību veidošana. Arī lūk Dievu regulāri, tas viss ir no šeienas, no caur mācītāju, no Dieva, protams. Vispār ģērbties normāli, arī ēst pareizi, pat sportot, ja, visas lietas. Un es domāju, tik ļoti daudz, arī tas, ka cilvēki man ir apkārt, nu, tiksim, grupas cilvēki, kuras es aprūpēju, kalpošana, tas nav nokrits tā pats, vienkārši tā nokrit no debesīm, un man tas viss ir. Tas ir dēļ tā, ka es esmu kopā ar pareiziem cilvēkiem. Un, protams, ka tas viss nāk no Dieva. Un arī, piemēram, pateikties par to, kas man ir. Es arī esmu mācījusies. Tas nenotika tā dabiski. Piemēram, apsveikt mācītāju dzimšanas dienā. Nu, es negribēšu laikam teikt, kā tas bija sākumā, ja? bet es to mācījos. Tas nebija dabiski, bet šodien es zinu, ka es ļoti vērtēju savu mācītāju. Un es ļoti domāju par to, kā es viņu varu apsveikt, kādas vārdas es viņam varu teikt. Un, zini, tu jau zini, ko sēs to pļaus, vai ne? Un tad, kad man ir dzimšanas diena, tad es arī saņemu ļoti īpašas apsveikumus. Gan, protams, no mācītāja, bet arī no saviem cilvēkiem, no grupu cilvēkiem Rīgā, Ventspilī, Saldu, ļoti īpašas apsveikumus. Kāpēc? Tāpēc, ka es iemācījos pati pateikties, un es to pašu saņemu pretī. Tas ir ļoti svarīgi. Ja es pastāvīgi atceros savas izmaiņas, tad es vienmēr būšu pateicīga Dievam par draudzi un par savu vadītāju, par savu mācītāju, par cilvēkiem, kas man ir apkārt. Vēl viens punktiņš ir tāds, ka svarīga lieta neidealizē pagātni. Nākotni tu vari idealizēt, bet pagātni neidealizē. Jo cerēs mums liekas tā, ka zini, ir cilvēki, kuri ļoti sajūt lielu nostaļģiju pret padomu laikiem. Nu, ja tu nebija dzimis tajā laikā, tu nekādu nostaļģiju nevar sajust. Ja? Tu vienkārši nezini, kas tad bija. Bet tie cilvēki, kur ir vecāki, viņi to atcerās. Es arī to atceros. Un kaut kā ir tā, ka daudzi no mums aizmirst to slikto, kas bija, un paliek tikai tas labais. Un aizmirstās tas, ka tev vispār nebija ko pirkt veikalā, ka tev bija jāstāv garās rindās, ka nebija viens supermārkets, piemēram, Rimi vai Maxima, ka bija viens maizes veikals, bija rajonā, bija piena veikals, tur bija jāizstāv rinda, pēc tam aizēju uz gaļas veikala, atkal rinda jāizstāv, maizes veikalā atkal jāizstāv rinda. Un, zini, ļoti daudz ir aizmirsuši to, jo viņi, bet, nu, bija jau kaut kādas arī labās lietas. Medicīna bija pa velti, nu, īstenībā jau vajadzēja maksāt tāpat, bet, nu, nosacīta bija pa velti. Bija, transports bija gandrīz pa velti. Zini, cik maksāja biļete? Padomu laiku tramvajā, 3 santīmi. Iedomājies, 3 pa velti, 3, 4 santīmi trolejbusā, 5 santīmi autobusā. Benzīns pa velti gandrīz, skola pa velti, viss pa velti. Tikai problēma jau ir tā, ka dzīvoja vienā lielā cietumā iesprostots, bet viss pa velti. Un ja tev bija daudz nauda, zini, ko tu varēji darīt ar to naudu, nu, lielos vilcienos, bija daži izņēmumi. Tu varēji vienkārši viņu sakrāt un tad ik pa laikam pastīties uz viņu, ka tev ir ļoti daudz naudas. Un tas arī bija viss, ko tu varēji darīt. Un zini, ir tāda filma, krievu filma,
Tas vecs filmu jau. Zelta teļš. Ir kāds redzējis to filmu? Un viens cilvēks. Trīs. Jā, tur... Es nezinu, tas laikam nebija Ostaps Benders, tas bija cits varonis, bet nu, līdzīgs katrā ziņā no 12 krēsliem. Un tur bija tāds, nu, bija tie blēži un bija godīgais, nu, noscīt, godīgais cilvēks, padomju ierēdnis, kurš strādāja absolūti tādā, nu, savā, nu, birojā, ja, un viņš bija pilnīgi ne ar ko neizcēlās no citiem, bet viņš bija sakrājis 1 miljonu rubļus. Nu, tas vispār, es nezinu, kosmos kaut kāds, nezinu, kā viņš to izdarīja, kaut kāda mahinācija, jo tur bija. Un zin, ko viņš darīja ar to naudu, jo viņš jau nevarēja parādīt, ka viņam tā nauda ir. Viņš dzīvoja kaut kādā dzīvoklītī, kur bija gulta un krēslas tikai, ja, un viņš no rīta tur vingroja, nu tāda smieklīga filma. Sienas tikai, ja, tur vispār, nu nekāds iekārtojums, nekas nebija. Nu viņš tā kā nabadzīgs bija. Viņš glabāja savu naudu čemodānā un glabāja viņu bagāžas glabātuvē. Un tad, kad viņš, nu, viņš pēc darba gāja uz to bagāžas glabātuvu, izņēma savu čemodāni, attaisīja vaļā, skatās, viss nauda ir toaletē, ja, viņš to darīja. Un tad aiztaisīja citu, nu, atkal atdeva bagāžas glabātuvē. Jo reāli tev neko nebija. Ko pirkt par to naudu, pat ja viņi tev bija. Un ja kaut kas bija, tad viss tika kontrolēts. Tu zini, lai nopirkt jaunu mašīnu, nu vismaz maniem vecākiem tā bija, bija jāstāv rindā. Un tad tev pienāca oficiāla pavēste, ka lūk, tev ir pienākos rinda un tu var iegādāties mašīnu. Es neatceros, kas tā bija Moskvič, vai nu, nebija nekas tāds krūts, nebija kādā ziņā nekas. Un tad tātad visi zina, ka tev ir jaunā mašīna. Ja? Nu, mēs šodien dzīvojam pilnīgi citā pasaulē. Mums ir cits problēmas, vai ne? Un rindās mums nav jāstāv, mums ir kvalitāte daudzās lietās parādījusies, bet ir cits problēmas. Un daudz cilvēki tā kā aizmirst to, kā bija, cik slikti bija toreiz. Un viņi sūdzās un ir neapmienāti par šodienu. Nu, rindā vienīgi tu varēji stāvēt tagad IKEA veikala atvēršanā, ja? Mežciemā. Bet zini, ka tāds atvērās, ja? Kāds bija no jums tur stāvēja rindā? Nē, Kristi pasaulē daudz nestāv rindā, tādās veiklās ne. Es jokoju, nē, gan jau kāds, ka bija, bet tagad jau tur visu laiku var iet un tā, bet atvēršanā bija ļoti liela rinda un cilvēki labprāt stāvēja, acīm redzot, bija lētāk kaut kas tur nopērkams un tā. Bet tas ir vienīgās reizes, kad ir kaut kur rindas, ja? Ļoti maz mēs tādu parādību sastopam, bet cilvēki ir neapmienāti un vienmēr viņi atrod par to, par ko sūdzēties. Un zini, tas nav nekas jauns, tāpēc, ka Izraels, viņam bija ļoti līdzīga situācija. Kad viņš izgāja no Ēģiptes zemes un tur viņi pie mazākām grūtībām viņi sāk žēloties. Tā mums nav tas. Mums tagad, mums gribas to, mums nav. Un kāpēc mēs vispār izgājām? Viņiem bija ļoti muļķīgs iemesls. Viņi teica tā, tur bija ēst, Ēģiptē bija gaļa, bija sīpoli. Nu, es nezinu, kā var pēc sīpoliem briesmīgi ilgoties, bet nu, tā viņi tur rakstīts. Sīpoli un vēl visāds ēdamais. Un tagad mums nav nekā, bet mums ir brīvība toties. Nu, iedomājies, kad cilvēks sēž cietumā, un tu viņam sāki, tā, nu, tu tagad tiksi ārā, bet tu nekad neēdīsi dzīvē sīpols, piemēram. Nu, vai gaļu, ja, vai kaut ko. Nu, kā domā, ko cietumnieks teikt, ne, es labāk palieku te pat. Nu, kā jau es to nevaru ēst, to gaļu un to sīpols, ja. Nu, kurš loģisks cilvēks, ja viņam viss kārtība ar galvu, viņš nekad tā neteiks. Viņš teiks, es vispār varu neko neēst gandrīz, ja, ka tik es esmu ārā, ka es esmu brīvībā. Un ko es tev gribu pateikt, ka tu esi pateicīgs Dievam par to, ka viņš tev ir izvedis no Ēģiptes. Un tad, kad Izraels gāja uz apsolīto zemi, viņiem jau nebija viegli. Viņiem bija tāpat kari un bija tur, nu, cīņas bija un nebija tā, ka viss uz paplātu un pa velti. Un tā nekad arī nebūs dzīvē. Bet priecājas par to, ka Dievs tev ir izvedis no tavas bezmērķīgās un pilnīgi bezjēdzīgās dzīves. Un tā dzīve, kas tev ir tagad, brīvībā no grēkiem, bet ar grūtībām iespējams ir daudz labāk nekā tā, ka tu gāji uz ballēm, tā, ka tu gulēji vai draudzējies ar katru puisu un meiteni pēc kārtas un vispār tu nezināji, par kam tu dzīvo. Tagad ir daudz labāk vērtēt to. Un ceturtā lieta ir nekad neuzskati neko pašu par sevi saprotamu. Mums dzīves ritms ir ļoti strauši. Un vispār paliek maz laika apstāties, padomāt un izvērtēt kaut kādas situācijas. Un daudz lietas mums kļūst par rutīnu. Un nu, pats par sevi saprotams, bet tas ir ļoti bīstami, tāpēc, ka mēs pārstājam tās lietas vērtēt. Kā ir, kad cilvēki tikko aprecās? Nu, es neesmu bijis precējusies, bet te daudz mums ir. Un tikko ir aprecējušies. Un, nu,
nu, nav vērts viņam kā prasīt, kā viņi jūtās. Es pilnīgi skaidrs, kā viņi jūtās. Viņi ir ļoti laimīgi un priecīgi. Un viņi ļoti vērtē to otru cilvēku. Un viņi uzmanīgi apietās ar viņu. Un viņi tur mēģina izzināt viņu. Nu, tā ļoti, ļoti labi apietās un mīl. Un tas būtu tikai normāli, ja tā turpinātos līdz dzīves pēdējai dienai. Pareizi. Tas būtu ideāli. Un tāds ir Dieva plāns. Bet, diemžēl, tā notiek reti. Nu, es domāju, līdz dzīves pēdējai dienai. Un pēc kāda laika mēs pierodam jau tik ļoti pie tā otra cilvēka, kad mēs viņu sākam, nu, vienkārši pats par sevi saprotams, ka viņš tur ir. Un, protams, kad... Jā, viņš nav ideāls, tieši tāpat kā es. Mēs neviens neesam ne Jēzus, ne eņģeles. Un mēs bieži arī sākam slikti izturēties pret to cilvēku. Kāpēc tā notiek? Tāpēc, ka tu esi aizmirsis, kā bija tad, kad tu biji viens pats. Un kā, cik ļoti daudz tu gribēji apprecēties. Un kad tu biji vientuļš, jūties ik pa laikam. Un cik ļoti tu gribēji to otro pusīti. Un ka vispār tas ir tāds nenormāls Dieva brīnums, ka tu esi atradis un aprecējis īsto cilvēku. Un tāds šķir, vai ne? Un tu to aizmirsti. Un kāpēc tu aizmirsti? Tāpēc, ka sākušās ir citas grūtības un citas lietas. Un ja tu neatceries to, kā bija pirms tam, kad tu aprecēji tikko to cilvēku, tad vienīgais, kas tev sagaida, ir neapmierinātība, vilšanās un sarūktinājums un viss pārējais, kas nāk ar to līdz. Nekas manā un tavā dzīvē nav pats par sevi saprotams. Mēs esam visi ļoti atkarīgi no Dieva. Un mēs to īstenībā daudz arī nepiedomājam. Ja, kad katrs mans sirdspuks, katrs mans skatiens, kad es varu dzirdēt, ja katra man kustība, es esmu pilnīgi atkarīgi no Dieva. Un mans ir jāvērtē. Un zini, vēl lielākais ļaunums nāk no nepareizas sagaidīšanas, ka es, man kaut kas pienākās. Tātad es esmu šajā pasaulē, man pienākās labs darbs, ideāls darbs. Man pienākās laba attieksme, man pienākās mīlestība, man pienākās super draugi, man pienākās ideāls vīrs un ideāls sieva, man pienākās daudz naudas, man viss pienākās. Un tad, kad tu tās nu, domā, un loģiski, nu, tu jau to 100% nekad neseņem, tad nāk vilšanās. Mums ir tāda bildīte, Insija parādīs mums bildi, nu, tāda neliela ilustrācija. Jā, nu, tur angliski rakstīts, jā, bet, nu, principā visiem skaidrs, jā. Tad pirmais cilvēks ir nu, priecīgs, jā, tāpēc, ka viņš koncentrējās uz to, ko viņš, kas viņam ir. Otrs cilvēks nav priecīgs, tāpēc, ka viņš koncentrējās to, kas viņam nav. Nu, tas nav jāsprot burtiski. Nu, nav tā, ka tev ir dzimšanas diena, ja, un tev tagad tas otrs variants tev uzdāna tādu torti, ja, tādu pustorti, tev, un tev šausmīgi jāpriecājas, ja domāju, viens nepriecātos par to. Nu, kaut kas tur nebūtu kārtībā. Un tas arī nav par to, ka tev tagad ir tikai tas mazumiņš, un tev visu dzīvi ir mazumiņš, un tev vairs neko nevajag. Ja? Nu, tu esi laimīgs, mužīgi, mužos. Ar to, kas tev ir jātiecās pēc vairāk. Bet kas ir šobrīd, tā ir tikai, nu, tas ir svarīgi, tā attieksme. Vai tu esi priecīgs par to, kas tev ir, vai tu esi priecīgs par to, kas tev nav. Nu, nepriecīgs. Priecīgs par to, kas tev nav, tu nevar būt. Vai bēdīgs par to, kas tev nav. Nu, padomā par tām lietām, tas ir ļoti svarīgi. Zini, kad nu, man ir tāda, cerēju, Dievs vienkārši dot tādu ekskluzīvu iespēju, kad mācies man uzaicina ceļojumā kādā līdz. Es esmu tik nenormāli laimīgi, bezgalīgi laimīgi, tāpēc, ka normāli es pats ceļojumos nebraucu. Un ja man tāda iespēja ir, vau, super, bet tad pienāk nākamais gads un viņš neņem man līdz ceļojumā. Nu, divas iespējas tagad, tad, nu, vai nu es tagad varu tā kā, nu, vispār jau tā kā pagājušajā gadā jau braucu, aizpagājušajā gadā jau. Nu, tā, un kas tas šogad atšķirīgs, nu, tā, vai ne, ja mēs tā skatāmies. Un es visu laiku sagāju to, jā, man pienākās ceļojums, man pienākās tur, es nezinu, kaut kāds tur attieksme un pabalsts un viss man pienākās. Bet es, ja es sevi noskaņoju tā, ka īstenībā man nepienākās. Un tas, ko es saņemu, tas ir tik īpaši un tik vienreizēji. Tu saproti, ja tās lietas, nu, tu nesagaidītu, un tev piekšņi viņas ir, tu taču būtu ļoti priecīgs, vai ne? Tu vispār lēkāt, nezinu, līdz 7. debesīm, ka tev kaut kas tāds ir, ko tu arī ļoti vēlējies, protams, un kas tev ļoti iepriecina, tu būtu laimīgs par to. Tāpēc ir ļoti svarīgi, nu, regulēt to savu domāšanu, ka tu nesagaidi to, ko tu iespējams nevar dabūt. Jēkaba 1.17 ir rakstīts, katrs labs dāvums,
Un katra pilnīga dāvana nāk no augšienes, no gaismas tēva. Nu, tas nozīmē vienkāršiem vārdiem, ka katra labā lieta, kas nāk tavā dzīvē, ir no Dieva. Un tas ir viņa lēmums un viņa griba, ka tev tā ir. Es lasīju kādu liecību internetā. Man ļoti uzrunāja, nu tā doma uzrunāja. Divu mazu bērnu māmiņu rakstīja. Nu, viņa gan rakstīja par kaut kādu tur iepriekšējo savu periodu, bet viņa rakstā. Es biju ļoti bieži noguris. Ja tev ir divi mazi bērni, tad nu, tu vari būt noguris, ja, bieži. Un vienu vakaru es iekritu gultā bez spēka un izlēju savus bēdus Dievu priekšā. Tātad, kāds ir problēmas? Bērni neklausa, vīram viss vienalga, mašīna saplīsusi, un tā tālāk, un tā garš saraksts. Un, nu, pazīstam situāciju kādam, ja? Es domāju, ka jā. Un tagad tev galīgi nav spēka, tu esi nelaimīgs un pārguris, un tad, zini, kas notika, un pēkšņi viņa dzird balsi. Nu, viņa Dievam to teica, viņa ticīgs cilvēks. Un viņa dzirdēja tādu jautājumu, kuru no nosauktajām lietām tu vēlies, lai es paņem projām? Nu, ja jau tev tik grūti ir, kurējo? Un viņa tā sāk domāt, ka viss par to, par ko viņa žēlojās, ir ļoti svarīgs viņai. Un viņa negrib nevienu no viņām, ka viņas paņem prom. Un viņa saka, ka viņa no tā brīža, viņa sāk Dievam pateikties par visu to, kas viņai ir. Un es domāju, ka tā situācija ļoti izmainījās. Es pilnīgi pārliecināta, jo izmainījās viņas attieksme. Un varbūt arī tā, ka tu jūties tāds pārgurs un izsmelts un nu tāds, ka tu vispār spēku vairs nav, ir vērts padomāt, kāda būtu tava dzīve bez lietām vai cilvēkiem, kuri šobrīd ir tavā dzīvē. Un vai tu vēlētos, lai kāda no tām lietām tiktu paņemt prom no tavas dzīves? Piektā lietiņa. Esi pateicīgs par iespējām un arī pateicīgs tam, kas tev tās ir devis. Pat ja tev ir super talanti, tu esi vispār ģēnijs, ja? Tev ir darba spējas, tu labi izskaties, tu esi čakls, tu esi vispār, tev super raksturs ir, tu vienkārši esi ideāls, ja? Tu Jēzum. Jo projām ir vajadzīgs kāds cilvēks, kas tev dod iespēju. Nu, piemēram, ir daudz muzikāli apdāvināti cilvēki, arī Latvijā, tādi, kuri prot ļoti labi dziedāt. Un es domāju, ka vienai daļai, nu, labi, varbūt nevienai daļai, bet ir cilvēki, kur ļoti gribētu dziedāt New Yorkas operā. Nu, tas ir tāda augstākā pilotāža jau iespējams. Es par mūziku daudz nezinu, bet es izklausos ļoti iespaidīgi. Un pat, ja tu esi, nu, ideāls cilvēks, bet tev vienalga ir vajadzīgs kāds, kas dod iespēju šajā operā tev dziedāt, vai ne? Nu, tas ir operas direktors, nu, tev līdz viņam jātiek, protams. Jo, ja tev tādas iespējas nav, tad labākajā gadījumā tu vari dziedāt pie operas, ne? Nu, parkā kaut kur. Nu, tas arī labākajā gadījumā, ja tu dabū no pilsētas tur pašvaldības to atļauj, ja tu tur var dziedāt. Bet, ja tu vēlies kalpot draudzē un mājas grupiņā, tad ir vajadzīgs kāds, kas tev šādu iespēju dod arī. Un novērtē to. Iespēja kalpot, es domāju, tas ir vislabākais, kas cilvēkam dzīvē var notikt. Tev ir iespēja dota kalpot Dievam. Un es esmu ļoti pateicīga par tām iespējām, kas man ir nu, šeit draudzēm, iespējām kalpot. Un nesen man mācītājs vaicāja par to, nu, es varētu noorganizēt to rudens evanģelizācijas tūri. Nu, kā noorganizēt? Noorganizēt, izīrēt telpas, parūpēties, lai katrā paskastē ir flyers un arī, lai ir reklāma avīzē. Nu, nav tā sarežģīt, jā, bet 24 pilsētas. Un es daudz nedomāju, es teicu, jā, es varu. Man kaut kā sirdī bija ļoti, ka tā ir mana iespēja. Es to tā nebija darījusi tādā apjomā nekad agrāk, un es vispār, nu nekad jau mēs pirms darba konkrēti nevaram iedomāties, cik tas prasīs no mums, un kāds viss realitāte izskatīsies. Bet es domāju, vienalga kā ir, es piekrītu, un praksē jau tieši tā arī bija, galīgi nebija tik viegli, jo tas tieši trāpījās tajās karstajās dienās, ka bija 30, tur es nezinu, cik tur tie grādi bija, un es sēdēju pie datora nedēļu vai pat divas, nu, nedēļu tā pa īstam, un tad vēl drusciņi dažas dienas klāt pie ventilatora, jo un cilvēt nebija iespējams izturēt, un es domāju, nu jā, viss tagad brauc sauļoties, kaut ko tur darīt pie ūdeņa, jā, es sēžu, bet, nu, tā ir man iespēja pareizi,
Un es to daru. Un nebija jau tā, ka es tik lēkāju no prieka, jau, un viss super labi, un wow, nu, vislabākais, ko tu varētu darīt tajā laikā. Bet es sāku domāt, nu, bija brīži, kad bija tā kā pa daudz, ka man likās jau ūdens smeļās mutē, es neredzu ne galas, ne malas, es jau esmu citā dimensijā, es vienkārši, nu, tikai tajā dzīvoju, ja vispār neesmu realitātē vairs. Un tad sāku domāt, tā, tad pirmkārt, es labprātīgi to pati izvēlējos, nu, es piekritu, ja? Tas nozīmē, ka neviens nav vainīgs pie tā, ka man tagad ir grūti, piemēram, procesā. Otrkārt, es kalpoju Dievam, un tā ir man iespēja. Un treškārt, es nekad nevaru zināt, un tu arī nekad nevaru zināt, pie kā vedīs viena izmantota iespēja. Saproti, tā var vest, ja tur viss ir super, piemēram, viss notiek labi, nu, ja tu cītīgi strādā, tev notiks labi. Tad tur var būt vēl nākamā iespēja, un tu nekad nevar zināt, kā tu nobeigsi. Nu, pie kādām lietām tu nobeigsi, jo viena iespēja seko nākamai. Nu, tā es to esmu pārbaudījis savā dzīvē. Un tas man ļoti palīdzēja. Viss sastājās savās vietās. Man uzreiz tāds miers iestājas, ne, viss ir kārtībā, viss ir kārtībā. Mani viens neizmanto, ja? Es to daru un vispār es to daru Dievam. Un es priecīgi par to. Un ir daudz lietas, ko dod pateicīgu sirds. Un es dažas pieminēšu tikai. Tur būs arī daži punktiņi. Pirmkārt, tā rada labu attieksmi un izturēšanos no citiem. Tev pašam patīk cilvēki, kas izrāda pateicību? Es domāju, ka visiem tādi patīk, vai ne? Un, zini, es gadiem ilgi jau veju pie viens zobārsts. Nu, tas vispār svarīgi. Friziers un zobārsts, tā ir svēta lieta. Jo, nu, tu saproti, tu uztici sevi, ja? Tiem cilvēkiem, tev jāatrod īstais tavs. Nu, lūk, es jau gadiem ilgi esmu īsto atradusi. Un šis zobārsts strādā Āgenskalnā. Es dzīvoju teikā pilnīgi otrā pasaules galā, jo ne, bet, nu, Rīgas malā. Bet es braucu tur regulāri, tāpēc, ka, nu, tas ir manējais. Ja viņi strādā ļoti rūpīgi, man patīk un kvalitatīvi un tā. Un es ik pa laikam kaut ko, nu, nu aizved viņai uzdāvināt. Ja nopērk pa ceļam puķītes vai kaut kādu saldumiņu vai kaut ko. Un, zini, tas ir apbrīnojums. Nē, es vispār tādu cilvēku satikusi vēl citur. Viņa ļoti māka pateikties, nu, priecāties par to. Nu, man tāds sajūta, ka es esmu ārkārtīgi izcilo īpašo dāvanu aizvedus vienmēr, ja. Jo viņa par ziediem, viņa uzreiz sameklē vāzīt pati, nedod māsiņai tur, ja. Pats sameklē vāzīt, noliek redzamā vietā un priecājas un vēl māsiņa pārunā, cik viss ir skaisti un kad jau sēž krēslā, citreiz ir tā, ka viņš, nē, nu, kāds pacientiņš mums tā mīl, ka viņš tāds mums dāvans, nu, kad es jau nekādu dāvanu tur neaiznes, nu, minimāli kaut ko. Bet, un tas ir tik patīkami, tāpēc, kad saprot, ka, nu, tu tiec novērtēts, ka tas, ko tu tur, nu, ieguldīji, pūles, ka tas, nu, bija to vērts. Un kāda rodās sajūta vēl? Ka nākošais tu gribi akal kaut ko uzdāvināt tam cilvēkam pareizi, jo tu redzi, ka, nu, viņam tas sagādā tik daudz prieku un pozitīvas emocijas un gal galā iespējams pat kvalitatīvu darbu arī tev, ja, priekš tevis. Nu, tā, nu, tas varbūt jautājums zīmes, bet katrā ziņā, nu, ļoti ir svarīgi saņemt to pozitīvo attieksmi un es domāju, ka mēs to dodam tad otriem, nu, lai tas rada to, ka tu patīc cilvēkiem. Tas nenozīmē, ka mums tikai tagad, nu, to vien jādara, ka jāpatīk cilvēkiem, bet tas rada dabiski to, ka tu kļūsti patīkams citiem cilvēkiem. Un mums ir daži video. Tur būs viens tāds netik labs piemērs un tad būs labie piemēri. Nu, pavisam īsti, tur būs tas nevisai labais. Jā, viens citu parādīs. Kā cilvēks mums reaģē uz dāvanu? Cool. Thank you. Wow! It's great. Thank you. This for me? Oh, thanks. Huh. I can't wait to see what this is. Viņš nevar sagaidīt, kas tur būs iekšā. Wow! You guys, look at this. This is what oh my god, it's perfect. This is my
It's my size. Tas ir viņa izmērs. Whose idea was Kuram this? Tā bija doma uz dāvinā? Vai tā ir no jums? I can't wait to wear es nevaru sagaidīt, kad that es to uzvilkšu. So awesome. Thank you. Thank you very much. Come here, give me a hug. Give me a hug. Come here. Come here. Come here. Give me a hug. Un otrs mums arī būs. Yeah, pull it. Okay, just something like that. Close your eyes. What is it? What is it? Open them. Whoa! Yes! Hold on, don't tell me. I know. Yeah! Do you see this? Ooh. Okay. It's creepy, doesn't it? Look at that. Thank you. Doma tāda, nu, tai pirmai meitenei, ja? Es nezinu, ko tu varētu otrais viņu uzdāvināt. Nu, tā, ka tu jau sagatavojies, ja, kad, nu, nezinu, vai viņai vispār patiks un kā viņa reaģēs pēc tiem pārējiem. Tā tu redzi, ka, nu, forši ir, vai ne, ka viņš novērtē to. Es nezinu, vai tiešām tur derēja tas džempers tiem cilvēkiem pēc tam, bet viņi to, nu, māk izrādīt to, ka tas ir kaut kas ļoti jauks. Un, nu, mēs iespējams neesam tik temperamentīgi, ja? Tas ir amerikāņu veids, ja, kā viņi priecājas par dāvanām. Viena meitene, gan es zinu mūsu draudzē, kas ir ļoti, varētu tā arī reaģēt, ja, ļoti amerikānisks veids, tad nav slikts, protams, bet mēs reaģējam varbūt savādāk, bet vienalga, tu vari just to cilvēku, vai viņš ir pateicīgs par to, ko tu esi izdarījis, vai nu, nevisai. Vēl pateicīga sirds, viņa rada tādas rakstura īpašības kā līdzjūtība un iejūtība. Un es atceros ļoti labi, kā es gadiem ilgi skaitījos Lutrāņu baznīcā. Nu, es arī tur gāju, ne tikai skaitījos, es tur gāju katru svētdienu. Regulāri apmeklēju dievkalpojumus, ja, bet es nevienu tur neiepazinu. Un tur viss bija augsts un viss bija bezpersonisks ļoti, un es tur nevienu cilvēku. Labi, vienu es iepazinu beigās kaut kad, bet vispār pa lielam nebija man tur draugu, nekā nebija. Un nebija vispār nekāda personīga attiecība, es biju pilnīgi viena. Un zini, kas notika līdz ar to? Līdz ar to es nevarēju iepazīt Dievu. Kāds ir Dievs? Tāpēc, ka Dievs, viņš nāk jau ar cilvēkiem. Tikai 99% viss, ko tu sapratīsi par Dievu, viss būs no cilvēka piemēra un parauga un cilvēka klātbūtnes tavā dzīvē. Un man viņas nebija. Un es varēju iet uz savu baznīcu, es nezinu, līdz es nomirstu varbūt 90 gados, un es Dievu varu neiepazīt. Un, nu, tāpēc tas, nu, cilvēkskais faktors ļoti svarīgs. Un tad, kad es ienācu šajā draudzē, šeit bija viss savādāk. Nu, šeit, protams, nebija toreiz tik daudz cilvēku, bet tie, kas bija, viņi man izrādīja ļoti personīgu attieksmi, ļoti personīgu interesi par mani. Viņi ļoti rūpējās par mani, viņi mācīja mani. Un tas bija pilnīgi kaut kas cits, nekā es biju piedzīvojis iepriekš. Un zini, es to vienmēr atceros. Un vienmēr es, nu, es esmu priecīga un pateicīga par to. Zini, šajā draudzē tu vari palikt viens tikai vienā gadījumā. Nu, vispār viens tu mužīgi, ja, nāk uz divkalpojumu. Es esmu aizgrupiņu, nu kā tu vari nākt, viens tu nevar. Bet viens tu vari būt un teikt, ka tevi šeit nemīl, vai ka tev, nu, neviens nerūpējas par tevi vienā gadījumā. Un tas gadījums ir tāds, ka tu pats esi ļoti smagi strādājis pie tā, lai tā būtu. Saprati? Neviens cilvēks pie tevs negrib iet. Vienkārši tava attieksme ir tāda, un visu uzvedība ir tāda, ka neviens vienkārši nebūs ar tevi, un tur tev būs ļoti jāpapūlās. Bet pārsvarā, nu, 99,9 gadījumu šajā draudzē tu nekad nevar būt viens. Tāpēc, ka vienmēr būs kāds, kas par tevi rūpēsies, par tevi pamācīs, par tevi lūks, un tā nav pat par sevi saprotama lieta. Un tāpēc arī es vienmēr, kad sienāšu šajā draudzē, es ļoti atcerējos to, kā man bija tur un kā ir šeit. Un es atceros to sajūtu sirdī un to, nu, tādu lēmumu, ka es, nu, ka mana daļa, tas, ko es varu palīdzēt šajā draudzē, ir palīdzēt cilvēkiem, nu, nebūt mācītāju un sludināt uz kancels, tas absolūti nebija, nu, tāds mans tāds redzējums, ka es varu palīdzēt cilvēkiem ienākt draudzē, ka es varu palīdzēt cilvēkiem, nu, iesakņoties šeit, atrast ģimeni. Tas bija tas, kas man bija pietrūcis tur, tik ļoti, kas man bija bijis vajadzīgs un ko es saņēmu šeit. Un es to atcerējos, un tāpēc es man ļoti palīdz, nu, attiecībās tagad ar cilvēkiem un arī toreiz, tik līdz jau es ienācu draudzē. Vēl viena lieta, ko dod pateicīgs sirds, ir tas, ka viņi pātrina rezultātu. Veicina rezultātu. Nu,
Es teiktu, ka labu rezultātu, ja? Es domāju, ka jebkurā gadījumā labu. Vēstules Filipiešiem 4. Nodaļā ir teikts tā, arī ļoti zināma rakstu vieta. Nezūdieties nemaz, bet jūsu lūgumi, lai nāk zināmi Dievu priekšā, ar pateicību ikvienā pielūkšanā un lūkšanā. Nu, no cilvēciskā viedokļa, ja, tas ļoti šķiet nesaprotami. Nu, ja man ir problēma, ja, tad man nav jāuztraucās. Es vienkārši saku paldies, nu ne jau par problēmu, bet par to risinājumu. Tas liekas neloģiski, jo man taču ir jāatrisina tā lieta. Bet tomēr es zinu, ka tas darbojās. Un ir bijuši vairāk tādi gadījumi manā dzīvē, kad es to ļoti nu, spilgti pati esmu piedzīvojusi. Es to atceros, kad kāds bija tūlītais risinājums lūkšanā ar pateicību. Vienreiz bija nu, arī pasen diezgan, es strādāju Kristīgajā radio, nu, es nevaru teikt, ka es šo lietu daru ļoti regulāri, bet es zinu, ka tas darbojās un vienkārši pie tā jāpiedomā, jo tas nenāk dabiski. Es strādāju Kristīgajā radio un Ziemassvētkos un Lieldienās tie ir traki laiki priekš radio arī, tāpēc, ka tie ir kristiešu svētki. Un mūsu klausītāji pārstāvā bija kristieši un bija tonām apsveikumu. Ļoti daudz bija jāsūta un jārakst un jāzana un raidījumu jāierakst. Un, nu, tur ļoti traks laiks šitajos divreiz gadā un ļoti saspringts. Un tagad tu esi pārguris, ka tu esi jau tur sēdējis jau dienu un nakti. Mēs burtiski pa naktīm strādājam tur. Un Ziemassvētku priekšvakarā. Un tu vēl vakarā tu atopies, kad visi ir aizgājuši mājas. Nu, izņemot divi laikam bija uzticamie mani kolēģi, kur vēl bija palikuši, mēs tur kopā to lietu darījām. Un vēl bija daudz neatrisināti jautājumi. Un pēkšņi, mēs saprotam, mēs tajā radio esam vienas. Viss ir projām. Un mums vēl darbs ir pār galvai. Un es atceros, es vienkārši biju šokā. Un es domāju, nu, pirmā reakcija tāda, kad tu esi sadzmojies, ja? Tu esi jo pārguši, tu esi apvainojies. Tev ir vilšanās, kad kā tev ir atstājuši vienu. Un tad es nezinu, no kurienes man tā doma tāda radās, es teicu tā, nu, tagad mēs darīsim tādu lietu. Mēs tagad pateiksimies Dievam, ka tas viss atrisināsies, un mēs lūksim tagad. Un es vienkārši teicu, tādu īsu lūkšanu. Bet paldies Tev, Dievs, ka Tu redzi visu šito situāciju. Tu zini, kā viņi atrisināt vislabāk, un es vienkārši Tev uzticos. Un tā nebija lūkšana no sirds. Vai kā es Dievs tās priecājos, ka tu, nu, tagad es esmu šeit. Ja? Tas bija pilnīgs lēmums. Vienkārši es tā Dievs saku, jā, es pasakos, un es zinu, vienkārši tev atdod to lietu. Un tiešām pēc 10 minūtēm vai 15, es nezinu tagad precīzi, bet ļoti ātri vadītājs piezvanīja. Mēs visu nokārtojām, visas lietas sakārtojās, un viss bija kārtībā. Un es zinu, ka, nu, kā domā, ka tā bija sakritība vienkārši. Es neticu nejaušībām dzīvē, ja tu lūdzu Dievu īpaši, nav nejaušība. Un es zinu, kad Dievs to izdarīja, kā viņš tur to dara un kā viņš tos eņģeļus sūta, man grūti pateikt, bet es zinu, ka tas vienmēr darbojās. Nezūdieties nemaz, bet jūsu lūgumu, lai nāk zināmi Dievu priekšā ar pateicību ikvienā pielūkšanā un lūkšanā. Un Dievam ir ļoti svarīgi, ka mēs dzīvojam pateicībā. Un viņam ļoti patīk, ka tu un es, ka mēs esam pateicīgi par to, ko viņš, nu, par visām tām labajām lietām, ko viņš mums dod. Atceries, kad, ja es dziedināju 10 spitālīgos, cik atnāca pateikties? Paldies, pateica, viens tikai, ja? A, kur 9? Un, ja es prasīju, viņš redzēja, a, nu, super, ka tu atnāci, jā, nu, tev viss kārtībā. Viņš prasīja, a, kur tie 9? Kur tie palika? Viņa nedabūja dziedināšanu, viņa dabūja dziedināšanu, viņa vienkārši aizmirs. Vai viņi domāja, pats par sevi notika kaut kas. Bet viens atnāca un viņš saprata, ka Jēzus to ir izdarījis. Un viņš pateicās Jēzum par to. Un 5. mūsu grāmatā, 8. nodaļā, kad Dievs gatavojās ievest savu tautu apsolītajā zemē, Dievs teica Izrēlam ļoti tādi, nu, spēcīgi vārdi. Kad, nu, tu būsi... Ne, kad tu ēdīsi un būs paēdis, tad teic to kungu savu Dievu par to labo zemi, ko viņš tev ir devis. Lai tad, kad tu būsi ēdis un paēdis un sev uzcēlis labus namus un tur dzīvosi, kad tavi vērši un tavi sīklo būs savairojušies un tavs sudrafs un tavs zelts sāks pie tevis krāties un viss, kas tev vien pieder būs vairojies, lai tad tava sirds nelapojās. Un tu neaizmirsti to kungu savu Dievu, kas tevi izvedis no Ēģiptes zemes, no verdzības nama. Tad nesaki viss savā sirdī. Mans spēks un mans roku stiprums ir man šo bagātību. Es pats to visu izdarīju.
Bet piemin to kungu savu Dievu, ka viņš ir tas, kas tev dod spēku iemantot bagātību. Un zini, kas tev palīdzēs neaizmirst tās labās lietas, ko Dievs tev ir devis. Un cilvēks. Pateicības saraksts. Zini, mums draudzē, es domāju, ka katram no jums ir lūkšanu saraksts. Nu, vajadzību saraksts, ja, par to, ko mums vajag, mēs gribam dabūt savā dzīvē no Dieva. Kuram tāds ir? Nu, gandrīz visiem, jā. Un, nu, ja tev nav uz papīra, tad galvā tev noteikti ir, vai ne? Bet kuriem ir pateicības saraksts? Dažiem ir. O, forši. Jā, nu, ja nav, tad varat pamēģināt. Uztaisīt tādu sarakstiņu. Man tāds sarakstiņš ir. Man viņš ļoti palīdz. Atcerēties, tāpēc, ka nu, tik daudz viss kaut kas galvā notiek un informācijas daudz, un tas jau nav nekāds brīnums, ka tu kaut ko var arī neatcerēties. Bet tad, kad tev ir uzrakstīts uz lapiņas, tad tu ļoti labi visu atceries. Un man ir gan par lietām, gan par cilvēkiem. Un tad, kad es nu, eju cauri, nu, varbūt nevienmēr visam sarakstam, bet es arī lūdzu par tām lietām, par cilvēku lūdzu, piemēram, kas man pie Dieva atveda. Nu, vairāk tur tādi cilvēki, kas tādu nozīmīgu lomu nospēlēja manā ticības ceļā. Tad man viņi arī ir pierakstīti. Un es, nu, agrāk es tā domāju, tā, tagad viņi ir citur, viņi vispār nesaka, nu, viņi dzīvo ne tā, kā es uzskatu, kā ir pareizi. Viņi, nu, mums nekas kopīgs vairs nav, bet tajā brīdī Dievs sūtīja tieši to cilvēku manā dzīvē, un tas bija svarīgi. Un tagad gan es, nu, tā tur, tā kā, nedomāju nicinoši par viņiem. Es vienkārši pateicos Dievam, ka tāda cilvēka bija, jo bez viņiem es nezinu, vai es šodien šeit stāvētu vai būtu šajā draudzē. Un es arī lūdzu par viņiem, lai Dieva labais prāts notiek viņu dzīvē. Nu, es nezinu, kā tur, nekontaktējos ar viņiem, bet, nu, protams, arī par nu, tajām lietām, kas ir šodien man, ja? Nav tikai par vēsturi kaut kādu. Nu, lūk, un vēl, kad tu domās par tiem cilvēkiem, nu, arī lietām, bet par cilvēkiem īpaši, kad tu pateicies Dievam par viņiem, tad pasaka viņiem pašiem arī paldies, nu, jo vēl viņi ir sasniedzamības robežās, ja? Tas arī būs ļoti... Nu, tas nesīs labas augļas gan tavā dzīvē, gan viņa dzīvē. Neuzskati paši par sevi visu saprotam. Amerikā, jo tu zini, Bībelē ir tas rakstvietiņa ļoti tāda interesanta. Kam ir, tam dos. Un kam nav, tam atņems arī to, kas tam nav. Ja tu žēlojies un sūdzies, tev atņems arī to, kas tev ir šobrīd. Jo tu jau neesi apmierināts tāpatām. Pareizi. Paši kam tev tas ir? Tu jau visu laiku sūdzies. Un tev atņems to. Bet ja tu būs pateicīgs, tad tev iedos vēl. Vai ne? Nu, tu grib kaut kādas lietas, ka tev ir vairāk nekā šobrīd. Tad pateicies par to, kas tev ir šobrīd, tev iedos vēl. Nu, Bībelē tā saka. Amerikā ir tāda populāra svētku diena. Es domāju, ka nu, jaunieši noteikti viņi zina. Thanksgiving Day, tā ir pateicības diena. Un pateicības dienu viņi svin katru gadu novembra pēdējā ceturtdienā. Un, nu, es agrāk neko nezināju par šo nu, tradīciju, par tiem svētkiem, bet nu, man tā ļoti patika tas nosaukums – pateicības diena. Iedomājies, ka Latvija arī būtu pateicības diena. Un to svētku, kas iedibināja pirmie Amerikas ieceļotāji, kas no Eiropas atbrauca uz Amerikas kontinentu, un viņi bija ļoti grūti sākumā, jo tur bija bargas ziemas laikam, un viņi daudzi neizdzīvoja un saslim, un nu, tur negāja viegli viņiem. Un tad, kad viņiem bija pirmā raža, nu tad jau viņi tā kā jau nu, saprata, ka viņi tur varēs palikt, tad viņi svinēja nu, tā, to svētku, kas pateicības diena par ražu. Mums gan ir ražas svētki, bet nu, viņi tur tik tālu ir no... Man liekas, vispār visas garīgās sapratnes, kad, nu tā. Un viņi svinēja pateicību Dievam par to, ka viņi ir izdzīvojuši, ka viņi tur dzīvo, ka viņi ir apmetušies, iedzīvojušies, ka viņiem ir ko ēst, ka viņiem ir raža novākta. Un tā. Šodien lielākā daļa Amerikā vienkārši to svin kā parastu brīvu dienu. Viņi ēd tītaru, nu tas ir ļoti tāda tradīciņa, ēd tītaru un pavad laiku kopā. Es domāju, ka tur jau nu, nav vairs tā pirmatnējā nozīme saglabājusies. Bet šo datumu, šo pateicības dienu, iedibināja Amerikas 16. Prezidents. Un viņu sauc Abrahams Linkolns. Mācītājs arī ir par viņu pieminējis, ja es nemaldos, savos sprediķos. Viņu uzskata par vienu no visievērojamākajiem Amerikas prezidentiem. Visā vēsturē Amerikas. Un līdz tam jau vispār arī svinēja tos svētkus, bet katrs štats svinēja savā laikā. Un šis... Cilvēks, šis Abrahams Linkolns, viņš, nu,
noteica, ka visa Amerika svin vienā dienā. Un, nu, par ko viņi tieši svin? Un šis prezidents, ja viņš bija ļoti īpašs cilvēks, viņš bija ļoti no sirds dievbīgs, viņš bija drosmīgs, nu, viņš dzīvoja 19. Gadsimta sākumā. Viņš cīnījās par verdzības atcelšanu un beigās panāca arī to. Viņš vadīja valsti pilsoņu, Amerikas pilsoņu kara laikā, tas bija ļoti grūts laiks, 4 gadus gāja pilsoņu karš, un, kad dienvidi cīnījās ar ziemeļiem, un viņi cīnījās par verdzību. Dienvidu štati gribēja, lai nu, viņiem ir vergi, kas strādā plantācijās, ziemeļi savukārt negribēja. Un galu galā verdzība atcēla, pateicoties tieši šim cilvēkam, šim vīram. Un, nu, viņa biogrāfija vispār tāda arī apbrīnojama ir. Ja? Viņam bija 7 gadi, kad viņa ģimeni izlika no mājām. Un, nu, tā māja ir vienkārši koka būdiņa bildītē, es pastījos. Koka būdiņa tāda, es nezinu, kur vispār, kur kāds cilvēks par tur dzīvot vienu istabu ar, nu, zemes grīdu, ja? Nu, tāda pilnīgi vienkārši parasta būde mežām. Bet viņus no turienes arī izlika, un viņš dabūja iet strādāt pilnu laika darbu. Viņš bija ļoti maziņš. 9 gadu vecumā viņam nomira mamma. Tēvs nebija ļoti maigs un mīlošs, viņš bija tāds barks un nu, tāds stingrs cilvēks un tur nu, diezgan daudz viņš cieta no tā tēva. Skolā viņam izdevās iet tikai laiku pa laikam un kopumā pamat izglītība, visu savalkot kopā, visu laiku sastādīja 1 gadu. Mēs 1 gadu skolā tikai. Viņš saka, ka viņš pats brīnās, kā viņš vispār rēķināt iemācījās un lasīt, bet viņš pats to, kas to, ko viņš iemācījās, viss bija pašamācības ceļā. Viņš kaut kā dabūja grāmatas, viņš gāja tur milzīgs gabals pēc grāmatām tur pie draugiem vai kaut kādiem kaimiņiem un viņam ļoti gribējās mācīties. Viņš pats bija ļoti pašmotivēts. Un vēlāk viņš gribēja iet mācīties jurisprudenci, bet nu, viņam nebija tā attiecīgā izglītība. Vecāki bija analfabēti, gandrīz analfabēti. Viņa aparakstīties mācē. 23 gadu vecumā, nu, protams, tie ir izvilkti fakti, ja, tikai nu, nav viss pilnībā. 23 gadu vecumā viņš uzsāka kopīgu biznesu nelielā veikalā, un veikalam bija parāds. Trīs gadus vēlāk nomira viņa tas partneris biznesa, ja, un viņš palika ar visu to parādu, kur viņš maksāja daudz gadu garumā. Kad viņam bija 28 gadi, viņam arī neveicās ar meitenēm vispār. 28 gadi viņam bija, viņš bildināja vienu meiteni, kuru viņš bija draudzējies 4 gadus, un viņa viņam pateica nē. Nu, varbūt pats bija vainīgs, nu, nezinu, kā tur tas bija, bet tad, kad nu, viņš arī aprecējās nu, ar citu, viņam nepaveicās ar sievu, jo sieva bija ļoti histēriska un ļoti nu, tāda nesavaldīga, un mājas dzīvi viņa padarīja par Elli. Nu, tā vismaz visās autobiogrāfijās ir rakstīts. Viņš zaudēja 2 no saviem dēliem, 1-4, 1-11 gadu vecumā, nu, 2 dēli izauga. Un par politiku ir mazāk faktu, bet nu, tas sākums arī neizklausās ļoti tāds veiksmīgs. Kad viņam bija 45 gadi, viņš kandidēja saimnes vēlēšanās, ne, bet uz senātu viņš kandidēja. Un netika ievēlēts. Nu, viņš cīnījās arī to politisko, to savu ceļu. 47 gadu vecumā viņš zaudēja viceprezidenta vēlēšanās, bet nu, nestoties uz visu tur to, kas bija līdz tam, 51 gadu vecumā viņš beidzot tika ievēlēts par prezidentu. Nu, tā liekas, ka viņam vispār bija visi tiesības apvainoties uz visu pasauli. Viņam bija tik daudz vilšanās, tik daudz visādas nu, grūtas situācijas bija dzīvē un problēmas un zaudējumi. Un viņš varēja mierīgi būt sarūktināts par visu to. Bet tā nenotika. Viņš bija iemācījies, ka viņš pasakās Dievam, pateicās Dievam arī tajās visās grūtās lietās apstājās, vienkārši pateicās Dievam arī tad, kad ir ļoti smagi. Un deklarācijā, kas pasludināja pēdējo novembra 4. Par pateicības dienu, bija rakstīts tā, nu, tas arī izvilkums tikai. Es, Abrahams Linkolns, Savienoto valstu prezidents, ar šo pasludinu novembra pēdējo 4. Kā dienu, kuru visi Amerikas iedzīvotāji vienalga, lai kur viņi arī atrastos, atzīmētu kā pateicības un slavas dienu visvaranajam Dievam, labajam radītājam un visuma valdniekam. Viņš nebija apvainojies ne uz Dievu, ne uz cilvēkiem. Tur tajā deklarācijā viņi ir garāki un tur ir, nezinu, kāds 10 reizes minēts vārds Dievs. Ja? Bet
viņš tik pozitīvs, tik mīlošs un tik nu, patīkams Dievam un cilvēkiem, viņš palika līdz savu mūžu pēdējai dienai. Nu, diemžēl viņu atentātā nogalināja ļoti drīz pēc verdzības atcelšanas, bet katrā ziņā ļoti īpašs cilvēks. Un to, ko Bībelē sāka par to, ko es pašā sākumaņā lasīju par to vēstuli Tesaloniķiešiem, esiet priecīgi vienmēr, pateicieties par visu. Dievam lūdziet bez mītēšanās, tāpēc, ka tāda ir Dieva griba Jēzu Kristu. Tas ir tas, ko es novēlu sev un ko es novēlu arī visiem jums, ka mēs to ievērotu, ka mēs šajā rakstvietā izteikto Dievu gribu, ka mēs īstenot dzīvē savā katru dienu, mēs būsim vislaimīgākie cilvēki pasaulē, tad kopā ar Jēzu. Āmen. Lai Dievs jūs svētī. Es jūs gribu aicināt piecelties. Man ir aicinājums priekš tevis un labā vēsts priekš tevis tāda, ka Dievs tevi ir izredzējis, Dievs tevi mīl. Un ja tu gadījumā viņu nepazīst vēl personīgi vai tik labi, kā tu vēlētos, tad tu zini, ka šodien ir tava iespēja, šodien ir tava diena, ka tu vari izvēlēties nākt pie viņa un pieņemt viņu savā sirdī un teikt viņam jā vārdu un no tā brīža, kad tu to dari, Dievs var sākt izmainīt tavu dzīvi. Viņš var sākt tev svētīt pa īstam. Pazīt Jēzu Kristu un pazīt Dievu ir vislielākā privilēģija, vislielākā svētība, kas tev vien dzīvē var būt. Un ja tu esi tas cilvēks, ja tu zini, ka Jēzus Kristus nav tavs kungs, tad tu var nākt šeit priekšā pie altāra. Un mēs kopā lūksim grēku nožās lūkšanu. Un es tev palīdzēšu, tev nebūs pašam jāizdomā vārdi, sarežģīti kaut kādi. Es tev palīdzēšu šo lūkšanu noteikti teikt Dievam, jā, ļoti labi. Un tu zini, ka ja tu ar savu mutu apliecinu savā sirdī tici, ka Jēzus ir nomirs par tevi, un ka, kad Jēzus Kristus ir Dievs, tad tu tiec glābts. Un tas ir tik vienkārši. Tur nav nekā tāda tik ļoti mistiska un pārdabiska. Vienkārši tu saki Dievam, jā, sākumā ar savu prātu, un pēc tam jau Dievs darīs vispārējo. Viņam ir vislabākais plāns tavai dzīvei. Un vislabākā nākotne priekš tevis sagatavot. Ļoti labi, maleči. Jā, droši. Dievs jūs ļoti mīl. Jēzum ir kaut kas ļoti īpašs padomā sagatavots, jā. Mēs lūksim lūkšanu. Jā, varbūt ir vēl kāds. Ja nē, tad es teikšu lūkšanas vārdus priekšā, un jūs to sakiet aiz manis, un sakiet balsī viņus, un ziniet, ka Dievs ir šeit, viņš dzird, viņš arī atbild uz mūsu lūkšanām. Un jūs varat aizvērt acis, ja tā, es domāju, būtu vieglāk koncentrēties uz lūkšanu, domāt par Dievu, par to, ko jūs lūdzat. Tad mēs lūksim tagad. Mīļais debesu Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu dēlu Jēzu Kristu, kurš nāca un dzīvoja šeit virs zemes, un kurš nomira pie krusta par visiem maniem grēkiem, kurš samaksāja pilnu cenu, lai man izglābt no elles, kurš trīs dienas bija kapā, trešajā dienā viņš augšām cēlās no mirušiem. Un tagad ir sēdināts debesīs pie tavas labās rokas. Un caur svēto garu viņš šodien ir šeit. Mīļais kungs Jēzu, es atzīstu, ka esmu grēcinieks. Un pats sevi nekādu nevar izglābt. Tāpēc es lūdzu piedod visus manus grēkus.
mazgā un šķīstī man no visas netaisnības. Ienāc manā sirdī un kļūst par manas dzīves kungu. Es atdodu Tev savu dzīvi. Paldies, ka tagad visi mani grēki ir piedoti. Man pieder mūžīgās dzīvības apsolījums. Un mans dzīves ceļš ved uz debesīm. Jo Tu esi mans kungs, Jēzu. Paldies Tev. Amen. Amen. Zālē esošie var dot aplausus. Paldies.